ప్రతి రోజు అత్నా చైతుర్మను చింశనల్ తీయను మా అయ్య సరిగ్ఞల త్రీ జీవో కృష్ణ దశమి. Čau, man brālīt. Atkal tu? Si, si, drā. Vai nevarētu skaidrāk? Skaidrāk tas nozīmē? Sivens, sivena, draugs. Si, si, drā. Porisionuk, porisionku, drūg. Po, po, drū. Taisies, ka pazūdi. Ko tu turies? Es lai ar cūku eju uz dzimšanas dienu, citiem par izsmieklu. Tu jau neesi nekāds Ekster Fokster Finter terjers. Pazūdi! Lēnāk, lēnāk, es arī esmu trenēts. Kāpēc tad citiem cūkus nestaiga līdzi? Tie jau nemet papīrus uz kāpnēm. Pie galda prot uzvesties. Paldies arī prot pateikt. Tie jau nav. Sī, sī, drā. Saki, kā lai es tieku no tevis vaļā? Vai tu domā, man ir liels prieks tev līdzi staigāt? Sēdies. Uzklausi manus noteikumus. Un... Uznesa redzēšanos! Es tev teikšu nepajokam, jādzīvo ar tīrām rokam. Un vēl piebildīšu skarbi, kādas rokas tādī darbi. Kādas rokas tādī darbi. Vēl daudz pamācību priekšā, liekam jaunu bildi iekšā. Īstie puikas lēca skrēja, stadionā uzvarēja. Tu pie mērķi tiki pūzdams, vecās tantes projām grūzdams. Vecās tantes projām grūzdams. Vēl daudz pamācību priekšā, liekam jaunu bildi iekšā. Iedams iekšā kādā mājā. Nepārvērties pērētājā. Izbēgsi no šāda trača, kādam cepuri uzvāģa. Tu uzvāģa. Gultu sajaucis ar galdu, puika bauda miegu saldu. Naktī, kad būs pulkstenis divi, celsies augšā meklē zīvi. Liekam jaunu bildi iekšā. Tāmēc sacī tautas mēlē, tu ar velnu ēverģēlē. Kājas šūpojot zem galdam, velns pār tavām kājām valdam. Velns pār tavām kājām valdam. Ja tu uzvedīsies tā, mūžam būsi sisidrā. Kaunā jāaizver var plaksti. Ot tu viksti, ot tu maksti. Pirksts tev uzvedas kā puļķīts, kuru darbina kāds muļķīts. Kuru darbina kāds muļķīts. Vau, vau, vau. To tev vecie puikas acīs, sīkais lipu dzupu acīs. Paskaties, ko bildes rāda, plīsīs drēbes, plīsīs ādas.
išiesiņš, izlīdzu aizbērcīsiņš. Karoti, kas negrib cīlāt, var pie zvēriem dzīvot silā. Dzīvot silā. Liekam jauru bildi iekšā, kas pie galda bungo bungas, tas ir nopelnījis rungas. Jārīkojas vīzēs malkā, jāsauc nervu dakters talkā. Jāsauc nervu dakters talkā. Un tagad mācību pārtraukumā parādīšu dažas ģimenes bildes. Tas esmu es, bērnībā. Te jau es esmu skolnieks, piedalos ražas novākšanā. Bet tas ir momentu uzņēmums. Un te es zooloģiskā dārzā, tā uz zirga mana draudzene. Te mēs piedalāmies pašdarbības koncertā. Un te mēs ar draudzene braucam sauļoties uz Jūrmalu. Iesim tālāk. Pils ar putraimiem un grūbām, valkuņš galdaut un garlūpām. Brīnās ciemiņi apžēliņ, neskur neskās laukās dēliņš. Laukās dēliņš. Te pēc pusdienām tik jaukām, izskatās kā kaujas laukā. Tādēļ sanākuši daudzi, pētī to, kas mucā audzis. Pētī to, kas mucā audzis. Paldies, draudziņ. Es visu sapratu. Tikai tagad nenāc man līdzi. Lūdzu, lūdzu, nenāc. Ei, nekavējies. Labdien. Lūdzu, pēci. Daudz laimes dzimšanas dienā. Lūdzu, paldies.